Trešā nodaļa. Gatavojiet savas sirdis. Ir laiks būt gataviem. Dievs runā uz draudzi. Ir pienācis sagatavošanās laiks. Pienācis laiks atlikt malā katru nospiestību, katru grēku, kas mūs apvij. Pienācis laiks gatavot savas sirdis, sagatavot savu iekšējo cilvēku, nevis savu prātu, bet savu garu. Tāpēc tad arī, kur ap mums visapkārt tik liels pulks liecinieku, dosimies ar pacietību mums noliktajā sacīkstē, nolikdami visu smagumu un grēku, kas ap mums tinas. Raudzīsimies uz Jēzu, ticības iesācēju un piepildītāju, kas viņam sagaidāmā prieka vietā krustu ir pacietis, par kaunu nebēdādams un ir nosēdies Dieva tronim pa labai rokai. Ņemiet vērā to, kas panesis tādu spārstību no grēciniekiem, lai jūs nepiekūstat savās dvēselēs pagurdami, jo jūs vēl neesat līdz asinīm pretim turējušies, cīnīdamies pret grēku, un esat aizmirsuši pamācību, kas jūs kā bērnus uzrunā. Mans bērns, nenicini tā kunga pārmācību un nepagursti, kad viņš tevi norāja, jo ko tas kungs mīl, to viņš pārmāca un šauš katru bērnu, ko viņš pieņem. Pacietiet pārmācību, Dievs izturas pret jums kā pret bērniem, jo kur ir bērns, ko tēvs nepārmāca? Bet ja jūs esat bez pārmācības, ko visi ir saņēmuši, tad jūs esat nelikumīgi bērni un ne īsti bērni. Tad nu mums, mūsu miesīgie tēvi, ir bijuši par pārmācītājiem, un mēs tos esam bijušies. Vai tad, lai mēs daudz vairāk nepaklausītu garu tēvam, lai dzīvotu? Jo tie gan īsu laiku mūs ir pārmācījuši, kā tas viņiem šķita pareizi esam, bet viņš, lai nāktu, tas mums par labu, lai mēs kļūtu viņa svētuma dalībnieki. Bet katra pārmācība tajā acu mirklī neliekas mums par prieku, bet par bēdām. Tomēr vēlāk tanī vingrinātiem dod taisnības miera augli. Tāpēc paceliet gurdenās rokas un nespēcīgos ceļus un staigājiet taisnas tekas savām kājām, lai tīzlais nekluptu, bet gan tiktu dziedināts. Dzenieties pēc miera ar visiem un pēc svētas dzīves, bez kā neviens neredzēs to kungu, pielūkodami, ka neviens nezaudētu Dieva žēlstību, lai kāda rūgta sakne augstu izaugusi jums nekaitētu un daudzi ar to netiktu apgānīti. Lai neviens nebūtu netikls un zemisks, kā Ēzavs, kas savu pirmdzimtību ir pārdevis par vienu ēdienu, jo jūs zināt, ka arī pēc tam, gribēdams iemantot apsolījumu, viņš tika atmests, jo netika dot iespēja atgriezties, lai gan ar asarām viņš to meklēja, jo jūs neesat pienākuši pie kalna, kas rokām taustāms, pie degoša uguns un mākoņa, tumsas un vētras, pie bazūnes skaņas un vārda balss, par ko tie, kas dzirdējuši, ir lūguši, lai viņiem vairs nekas netiktu teikts, jo tie nevarēja panest to, kas bija pavēlēts. Ja arī kustonis pieskaras kalnam, tas akmeņiem jānomētā. Un tik briesmīgi bija parādība, ka Mūzes teica, es esmu izbijies un drebu, bet jūs esat tuvojušies Ciānas kalnam un dzīvā Dieva pilsētāji, debesu Jeruzālēmei un eņģeļu neskaitāmiem pulkiem, svētku sapulcei un debesīs pierakstīto pirmdzimušo draudzēji un Dievam, visu tiesnesim un pilnību sasniegušo taisno gariem. Un jaunās derības starpniekam Jēzum un izlietajām asinīm, kas spēcīgāk runā nekā Ābela asins. Pielūkojiet, ka jūs nenoraidāt to, kas runā, jo ja tie nav izbēguši, kuri atmeta to,
Kas zemes virsū Dieva mācību mācījis, jo mazāk mēs, jo novēršamies no tā, kas ir no debesīm. Viņa balss toreiz satricinājis zemi, bet tagad viņš pasludinājis, sacīdams, vēl vienu reizi es kustināšu ne tikai zemi, bet arī debesis. Bet vārdi vēl vienreiz norāda uz satricināmā pārvēršanu. Tāpēc, ka tas ir radīts, lai paliktu nesatricināmais. Tāpēc, saņemot nesatricināmu valstību, būsim pateicīgi. Tā mēs Dievam patīkam kalposim ar bijību un bailēm, jo arī mūsu Dievs ir uguns, kas iznīcina. Ebrejiem 12:1-29. Ir pienācis laiks Dieva ļaužu izlauzumam garā, ir pienācis laiks izlauzumam savā dvēselē, izlauzumam savā miesā. Velns ir turējis draudzi jūgā tik ilgi, kad jūs saņemsit svētā gara eļļu, tā jūs apņems kā varena liesma. Dievs aizdedzinās svētā gara uguni un liks jums liesmot, un jūs iesit pa zemi kā varena dedzinātāja komanda. Ja tu atvērs savu sirdi kungam, Jēzum Kristum un ļausi Dieva garam, viņš sūtīs uguni tieši tur, kur tu esi. Tā ielauzīsies tavā pilsētā un tavā valstī, tā apņems pakalnus un ielas, tā degs uz lielceļiem un sāceļiem, atmoda izplatīsies kā varena uguns un nonāks Dieva godība. Šī ir diena, kad izplūs svētā gara eļļa, tā ir tev un katram, kas to vēlas, lai katrs viens nāk un dzer no dzīvā ūdens avota. Atmoda iesākas tevī. Atmoda ir jāiesākas tevī. Tā nevar iesākties tavā tuvākajā. Aizmirsti par kādu citu. Koncentrējies uz sevi. Kur tu atrodies ar Dievu? Cik pilns ir tavs lukturis? Cik gaiša ir tava lampa? Cik esi gatavs? Aizmirsti par kaimiņiem un ģimenes locekļiem. Kā ir ar tevi? Tāpēc, kā svētais gars saka, šodien, ja dzirdēsi viņa balsi, neapcietiniet savas sirdis kā sarūktinājumā kārdināšanas dienā tuksnesī, kur jūsu tēvi mani kārdināja pārbaudīdami, kaut gan bija redzējuši manus darbus 40 gadu. Tāpēc es sašutu par šo paudzi un teicu, vienmēr viņi meldās savās sirdīs, bet manus ceļus viņi nav atzinuši. Tāpēc es esmu zvērējis savās dusmās, tiem nebūs ieiet manā adusā. Pielūkojiet, brāļi, ka kādā no jums nebūtu neticības ļaunā sirds, atkāpjoties no dzīvā Dieva, bet pamaicājiet cits citu katru dienu, kamēr vēl saka šodien, lai kādam no jums sirds netiktu apcietināta ar grēka viltību. Ebrejiem 3:7-13. Viena no draudzes problēmām ir tā, ka tā ir apcietināta ar grēka viltību. Mums ikdienas vienam otru jāstiprina. Nemēģini sacīt, ka tu to vari panākt pats bez brāļu un māsu palīdzības. Nemēģini sacīt, ka tev nav jāiet uz baznīcu. Mums ir kasetes, mēs varam klausīties kasetes, tu saki. Tas ir vienīgais brīdis, kad es varu pavadīt laiku ar ģimeni. Bībele mums piekodina neatmet savu sapulcēšanās vietu, jo vairāk redzot tuvojamies to dienu, Ebrejiem 10:25, šī diena tuvojas. Mēs esam tai šodien daudz tuvāk nekā jebkad agrāk. Manā garā ir satraukums, pulkstenis šķir laiku un vēl daudz darba jāpadara. Jo mēs esam tapuši Kristus līdzdalībnieki, ja tikai paļaušanos paturēsim no sākuma līdz galam stipru. Ja saka šodien, ja jūs viņa balsi dzirdēsit, neapcietinājiet savas sirdis kā sarūktinājumā. Kuri no dzirdējušiem sajuta rūgtumu, vai ne visi, kas mūsu vadībā bija izgājuši no Ēģiptes?
par kuriem viņš bija sašutis 40 gadus, vai ne tiem, kas grēkojuši, kuru miesas krituši tuksnesī, par kuriem tad viņš ir zvērējis, ka tiem nebūs iet viņa adusā, ja ne par tiem, kas nebija klausījuši. Tā mēs redzam, ka viņi nav varējuši iet neticības dēļ. Ebrejiem 3, 14 līdz 19. Tu nesāks darboties svētajā garā, ja atļausi savai sirdī būt nocietinātāji un ļausies tai būt saistītāji ar neticību. Daži kristieši tic, ka Dievs neko nedara. Ja kāds tiek uzmodināts no miroņiem, viņi vaicā, kā tu zini, ka viņš bija miris? Ja Dievs nopūstu mājā jumtu, viņu sacītu, ka tas nebija labi piestiprināts. Viņi vienmēr ir skeptiski, vienmēr pilni neticības, vienmēr šaubīgi. Mums jāmainās, kas mums liek būt neticīgiem, tā ir grēka viltība, jo noliktais laiks ir klāt, ka sods sākas pie Dieva nama. 1. Pētera 4,17. Ļaudis nevēlas to uzklausīt, viņi vēlas palikt ar skaistajām rakstu vietām. Viņi visu savu ticību virza uz Filipiešiem 4,19 un līdzīgām rakstu vietām. Tomēr Bībele ir kas vairāk nekā Filipiešiem 4,19, un Bībele saka, ka katrs Dieva iedvesmots raksts ir arī noderīgs mācībai, vainas pierādīšanai, labošanai, audzināšanai taisnībā. 2. Timotejam 3,16. Tev jābūt viscaur audzinātam taisnībā, lai visi cilvēki uz zemes un visi dēmoni ellē zin, ka tu esi pildīts ar svētā gara eļļu un ka tavs lukturis deg. Ir atnācis laiks, ka sodam jāiesākas pie Dieva nama. Ja tas sākas pie mums, kāds gan gals būs tiem, kas nepaklausa Dieva evaņģēlijam, šodien pasaule smējas. Taču viņi nav redzējuši Dievu viņa spēkā un viņa godībā. Viņi sēž savos ziloņu kaulu krēslos un izsmēj Dieva lietas, Dieva darbību un evaņģēlija kalpus. Nāk diena, kad Dievs sacīs, man pietiek. Dieva spēks brāzīsies cauri zemei, Dieva godība būs redzama. Cilvēki, kas izsmies Dieva garu, nokritīs miruši. Dievu nevar izsmiet. Dievs ilgojas pacelt draudzi, darīt to par trauku, kāds viņam patīk. Tad mēs iesim tālāk spēkā, un viņš tiesās pasauli. Būs savādas dabas parādības. Veselas pilsētas tiks iznīcinātas zemestrīcēs. Bībele saka, ka pēdējās dienās iestāsies grūti laiki. Mēs dzīvojam vislielākajā svētā gara radītās atmodas priekšvakarā. Ik viens no jums tajā var ņemt dalību. Šķīsties un saki, Dievs, esmu tik noguris no visa, nevēlos neko citu. Es tikai gribu dzīvot tev, nevēlos neko citu. Dievs, dari ar manu dzīvi visu, ko vien vēlies. Izmaini mani, piepildi mani ar savu eļļu. Es vēlos ņemt dalību šajā kustībā, gribu būt gatavs. Vēlos būt ierindā, ilgojos būt armijas sastāvā, nevēlos būt aizstāts aizmugurē. Gribu būt pirmajās līnijās. Ja taisnais tikko tiek izklāpts, kur nonāks bezdievis un grēcinieks, tā tad, lai arī tie, kas cieš pēc Dieva gribas, labu darot, nodod savas dvēseles uzticīgajam radītājam. 1. Pētera 4, 18 un 19. Dievs vēlas padarīt tavā sirdī darbu. Viņš netaisās iet un darboties pats, kamēr tu sēdi savā šūpuļkrēslā, skaties televīziju un sūc sodūdeni. Kad atnāk komerciālā krīze, tu saki, svētais gars ir tava izdevība, un tu sagaidi viņu darbojamies. Nē, tev jānoiet malā, jāizjūt izsalkums, jāsauc pēc viņa, tev jālūdz. Es zinu, ka labāk nomiršu, nekā palikšu bez šī svaidījuma. Ja Dievs man sacīs, ka es nespēju staigāt viņa svaidījumā, es viņu lūgšu mani vest mājās.
Tad vairāk nav mērķa, kāpēc dzīvot. Dievs vēlas mūs darīt par traukiem, caur ko viņš spēj plūst. Tomēr mums jāsauc uz viņu. Dievs, vēlos būt tevis lietots, lieto mani, kungs. Dievs lieto mani, tad viņš nāks un tevi lietos. Kādi cilvēki tam netic? Viņi domā, ka var sacīt, Dievs, tu meklē kādu, kuram piemīt visas šīs īpašības. Man ir šī pakāpe un šīs diploms. Tu patiešām to nevari darīt bez manis. Ja tu neņemsi mani, tava valstība cietīs. Dievs, ja tev neesmu es, tu zini, ka pasaule turpinās ciest. Esmu tik neaizstājams. Jā, Dievs vēlas tevi, taču Dievs var darboties arī bez tevis. Nemaz nedomā, ka bez tevis debesis būs aizslēgtas. Bez tevis Dievs apstāsies, atstās savu vietu un pametīs troni. Viņš jau reiz debesis atstāja, kad nāca nomirt par cilvēku un augšām cēlās. Ir jābūt izsalkumam. Vārds saka, daudz spēj taisna cilvēka lūgšana, darbodamies savā spēkā. Jēkab 5:16. Ir kāds stāsts par cilvēku, kas gulēja ar seju sniegā un lūdza, metriem tālu visapkārt, viņam viņa lūgšanas karstuma dēļ izkusa sniegs. Cilvēki šodien to nevēlas darīt. Viņi labāk lūgs istabā, kur ir ieslēgts televizors, lai lūgšanas laikā varētu skatīties futbola spēli. Uzaicini viņus uz draudzes viesībām un vēro, kā atnāk simtiem ļaužu, bet uzaicini uz lūgšanas sapulci, varbūt nakts lūgšanām un klausies atrunas. Esmu tik noguris, mācītāji, esmu visu nedēļu tik smagi strādājis. Tev jāgaida uz svēto garu, tev jāslāps pēc viņa, tev jāvēlas svaidījumu vairāk par visu citu dzīvē. Tev tas jāvēlas daudz vairāk par pašu dzīvi. Tev jāapzinās, cik svarīga ir sadraudzība ar Dievu. Nopietnība satiksmē ar Dievu. Tā nav īsa pienākšana pie platformas, lai saņemtu roku uzlikšanu. Tev tas jāvēlas un patiešām jāvēlas no visas sirds dziļumiem un no savas būtības pašiem pamatiem. Tev jāsauc uz Dievu. Dari vienalga, ko vien vēlies darīt, bet lūdzu atļauj man tajā ņemt dalību. Darbojies manā sirdī. Dievs spēj tavā sirdī izdarīt darbu. Dievs darbosies kādos ļaudīs, kā to darīja pie Saula. Tas kungs viņu nosvieda no zirga un padarīja aklu 3 dienas un naktis. Ar dažiem cilvēkiem, kas pilnīgi pretojas Dievam, notiks tas pats. Man nekad nav nācies sastapties ar šādām lietām, tāpat kā vairumam no mums. Tas notiek pie tiem, kas ir īpaši aicināti. Izlasi tādu ievērojumu Dieva vīru kā Alens dzīves stāstu. Viņš ieslēdzās istabā un pavēlēja sievai viņu neizlaist ārā pat tad, ja viņam nāktos kliegt. Pēdīgi iznācis no istabas, viņš bija Dieva godības apstarots, viņš bija svaidīts ar svaigu eļļu. Ik viens vēlas kalpošanu, tomēr reti kurš vēlas maksāt cenu, lai kļūtu par tādu trauku, kādu vēlas Dievs.